Rīgas stadions Daugava un 25 tūkstoši sajūsminātu klausītāju. Pat bez decibelu mērītāja ir skaidrs, ka šis ir viens no Prāta Vētras divu gadu koncerttūres noslēguma koncerta skaļākajiem brīžiem. Pārsteigums publikai un īpašs sveiciens hokeja bronzas medaļniekiem. Ir mūsu dziesmu svētki un tāda arī ir sajūta. Ja? Jā, un kaut kāds cikls nešaubīgi ir noslēdzies. Faktiski jau tas gada bez kalendāra stāsts ir, šis ir jau trešais, es domāju, vai ceturtais gads, tie gadi visi ir sajukuši kopā. Nu, viss aptvarošs, jo sākās viņš tomēr pandēmijā, jā, un albums tapa, un koncertfilma tapa. Un tad jau nelikās, nevarēja zināt, vai vispār būs iespējama tūre vai dzīvā satikšanās. Un tad tas notika, tad mums bija tūre, nu un šogad ir noslēgums, tā kā jā, liels posms. Noslēdzās šodien, bet tas ir tikai kaut kā jauna Jūs sākums. Jūs esat filozofs, Kaspar. Jā, paldies. Un uzredzēt. Patiesībā Prāta Vētra ir mana vasaras garša. Un es 4 gadus esmu gaidījis šo koncertu, un esmu šeit kopā ar visu savu ģimeni. Un tas, ka es esmu arī sadarbojusies ar Renāru savā festivālā organismu, protams, man tā ir pievienotā vērtība. Viņi ir tik sirsnīgi cilvēki, tik patīkami un vienmēr ir tik nepiespiesti gaisot. Ne? Super. Mūsu latviešu grupa tā ir. To var just uzreiz. We listen to Brainstorm more than 20 years. Mēs klausāmies Prāta Vētru vairāk nekā 20 gadus un braucam uz viņu koncertiem visur. Vai jūs sevi saucat par tādiem rūdītiem arī Prāta Vētras cienītājiem? Es jā, bet meita vēl aug par tādu. Jā. Parunā. Tev ir mīļākā Prāta Vētras dziesma? Jā. Kāda? Pak pa gaidītēm. Kāda? Šokolādsodē? Šokolādsodē. Forši, ka viņi ir ne tikai jauniešiem, bet ir arī tiem, kur šeit ir mācījušies un savu spēka gadus pavadījuši Liepājā. Prāta Vētra ir Liepājas grupa. Diez kas par to būtu sakāms jelgavniekiem. Zane Brikmane, Dzintars Sprīņģis, Latvijas televīzija.